Šogad notiek plaša Latvijas vēstnieku rotācija. Šodien valsts prezidents pasniedza akreditācijas vēstules jaunajiem mūsu valsts diplomātisko misiju vadītājiem Zviedrijā, Polijā, Norvēģijā, Japānā, arī Uzbekistānā. Mainīsies arī vēstnieks Krievijā. 4 gadus šo amatu Maskavā pildīja Astra Kurmi. Laikā, kad būtiski mainījušās Eiropas Savienības, toskait Latvijas un Krievijas attiecības. Kāda būs attiecība nākotne, rādīs vien laiks un prognozēt kaut ko ir grūti, bet kā savu misiju Maskavā vērtē pati vēstniece, vēl pirms amata atstāšanas Astra Kurmi Maskavā iztaujāja mūsu korespondente Viktorija Terentjeva. Mūsu mērķis, kā es darīju savu darbu šos 3 pēdējos gadus, ir, es nodefinēju to, ka es darīšu visu, lai attiecības nepasliktinātos tālāk. Viņas jau ir gana sliktas, starptautiskā situācija ir gana sarežģīta. Kontrasti mūsu politiskajos viedokļos ir tik radikāli, ka, nu, teiksim, un tie atrodas, teiksim, Eiropas Savienības kontekstā jau. Bet vienīgais, ko es varu darīt, ir nepasliktināt šīs attiecības. Es diezgan daudz laika veltīju braukšanai pa reģioniem ar vienu mērķi, lai parādītu mūs, pastāstītu par mums, lai minimizētu televizora efektu par ļaunajiem rietumiem. Jums sanāca savā misijas laikā šeit sastāpties ar kādiem asiem izteikumiem, kas bija tēmēti uz Latvijas pusi vai uz NATO pusi? Ik pa brīdim parādās kāds sižets par Latviju, īpaši saistībā ar 16. martu vai vēl kādiem citiem notikumiem. Taču tie sižeti nav tik bieži, tie nav tik daudz, lai tie radītu kaut kādu, manuprāt, nopietnu fonu. Cilvēki ir tendēti domāt par Latviju daudz labāk, nekā mums kādreiz tas liekas. Un līdz ar to satiekot cilvēkus kā personīgi, nekad neesmu dzirdējis nevienu naidīgu vai izaicinošu izteikumu attiecībā pret Latviju. Ir bijis tā, ka cilvēki jautā, nu, piemēram, kāpēc jūs mūs tik ļoti neieredzat? Vai jautā, nu, kas jums tur īsti notiek? Kāpēc jūs gribat uzbrukt Krievijai? Visi gaida tās lielās mācības, kas notiks Baltkrievijai un Krievijai, Eiropas Savienības robežu tuvumā, vai šīs temats ir arī šeit apspriežams? Protams, ka jebkuras militārās mācības izraisa satraukumu. Nu, taču profesionāļi, es domāju, ka mūsu aizsardzības ministri tāpat NATO militārās struktūras ļoti labi novēro, seko līdzi, un es domāju, ka vienkārši tā, nu, satraukumam pamata nav. Mēs esam drošās rokās. Mērogi, kādos, teiksim, Latvijā izvietoti NATO spēki vai kādi tie atrodas Krievijā pierobežā pie mums, nav salīdzināmi. Ja, tie ir cipari, par kuriem, nu, īsti nav jēgas runāt. Krievu bāzes ir daudz lielākas, daudz stiprākas. Bet, nu, cerams, ka tas nekad nenonāks līdz tam, lai vajadzētu pārbaudīt, kurš ir stiprāks militārā jomā. Ir daži jautājumi, daži temati, kurus varbūt šobrīd nav iespējams atrisināt ar Ārlietu ministriju, komunicējot. Kā tie jautājumi šobrīd ir? Nu, protams, visas tās lietas, kas saistās ar sankcijām, kas saistās ar situāciju Ukrainas austrumos, kamēr netiek izpildītas Minskas vienošanās, nekāda kustība nenotiek. Ir vesela rinda diezgan smagnēja tirzniecības jautājumu, piemēram, Latvijas gadījumā tā ir zivju eksports uz Krieviju, tāpat tās mums ir cements, kas tiek ražots un kam ir diezgan grūti iekļūt Krievijas tirgu, un šie divi produkti pilnīgi noteikti nav saistīti ar sankcijām. Paldies jums par atbildēm un interviju. Paldies jums.